Re, viss ēters ir te! Pat labi, neviens starptautiskais mehānisms nav tiesīgs izmeklēt un iztiesāt pret Ukrainu vērsto agresijas noziegumu, tāpēc svarīgi izveidot īpašu tribunālu šī noziegumu izmeklēšanai. Togad izskaņā, ikgadējā ziņojumā par paveikto un arī iecerēto darbību valsts ārpolitikā norādīja ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Sācies jauns gads, tomēr līdšanai ģeopolitiski izaicinājumi saglabājas. Ārlietu ministru Edgaru Rinkevičs rīt mēs izvaicāsim par šogad svarīgākajiem ārlietu jomā risināmajiem jautājumiem. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, protams, ka jaunu apņemšanos un mērķu izvirzīšanā gadu šķirtne individuāli, katram personiski varbūt motivējoši vai simboliski, bet kā ir ārlietās? Vai jaunais gads vispār liek pa jaunam paraudzīties uz varbūt jau zināmām lietām, uz iespējām un uz riskiem, ar ko Latvija nāksies saskarties, vai tomēr nu, tas ir tāds jauna bilde vispār ir iespējama? Arī Latvijas ārpolitikā jaunais gads janvārs parasti nāk ar ārpolitikas debatēm, ar ārlietu ministra ziņojumu Saeimai, kur mēs ieskicējam paveikto un arī nu, tos izaicinājumus un darāmos darbus nākamajā gadā. Tā kā savā ziņā tas ir tāds atskaits brīdis, bet jāsaka, ka pamatu uzdevums saglabājās nemainīgs. Tā ir Latvijas valsts drošības stiprināšana, ārējās drošības stiprināšana un atbalsts Ukrainai visos iespējamos veidos, kādus mēs varam sniegt politiskais, militārais, ekonomiskais, arī juridiskais un, mēs nemanājot, protams, arī par vispārējo morālo. Otra lieta, arī ārlietu dienests šobrīd strādā pie tā, lai maksimāli atbalstītu mūsu tautsaimniecību, ņemot vērā arī tās pārmaiņas, kas mums ir. Un, protams, nu, šis ir tāds īpašs gads, jo mums arī diezgan tagad pašiem daudz jāpiedomā, kā nostiprināt mūsu diplomātisko dienestu, jo, nu, jāsaka, arī tā finanšu ekonomiskā situācija skar diplomātus gan Latvijā, gan ārpusē. Un arī, teiksim, varbūt lietas, kas agrāk nebija tik pamanāmas un skaidrs, arī šobrīd ir jārisina. Gan vēstniecību uzturēšana ārpus valsts dzīves sadārdzināšanās ir ne tikai Latvijā, bet faktiski visur. Un arī, protams, visas tās pašas lietas, par ko runā šobrīd visu valsts pārvaldu, visu sabiedrību. Tas ir atalgojums un jautājums, kas skar ikdienas dzīvi. Par visu mazliet plašāk un pēc kārtas. Skaidrs, ka pagājušais gads bija ārkārtīgi šokējošs. Ļoti daudziem jau reti, kurš bija gatavs noticēt tam, ka tepat Eiropā var sākties karš. Bet runājot jau par šo gadu, kā jūs teiktu, par savu drošību, arī par diplomātiskajām lietām domājot, kas ir tas, ko mēs tagad ar tādu diezgan lielu pārliecību varam plānot, paredzēt uz šo gadu un cik daudz ir dažādu nezināmo faktoru? Nu, viens lielais nezināmais neapšaubām ir, cik ilgi turpināsies šis karš. Mēs visi gribam, lai tas beigtos ātri un lai tas beigtos ar Ukrainas uzvaru. Bet ir skaidrs, ka karš jau drīz būs sasniedzis gadu atzīmi. Pēc pusotra mēneša būs 24. februāris, kad būs pagājis precīzi gads kopš Krievija iebruka Ukrainā. Un mēs redzam, ka visas tās prognozes, ka tā būs ātri uzvaru un Ukraina ātri padosies, protams, ir pilnībā izmests miskastē, teiksim tā, bet ir arī skaidrs, ka mēs vēl nevaram noprognozēt, cik ilgi vēl šī kara darbība turpināsies. Un tādēļ, faktiski, mūsu galvenais uzdevums šobrīd ir varbūt nevis zīlēt, cik ilgi, bet maksimāli atbalstīt Ukrainu. Tas ir uzdevums numur viens. Otra lieta, nu, jāsaka, ka kas bija pārsteidzoši, varbūt mazliet pozitīvā izpratnē, bija tas, cik tomēr rietumu sabiedrība spēja ātri mobilizēties. Lai dažreiz mēs arī dzirdam dažādas viedokļus, ko tagad darīt. Garantijas Krievijai, mieres pēc iespējas ātrāk, diskusijas par sankcijām, tomēr pamatā lēmumi tiek pieņemti un tiek īstenoti. Un tas, kas varbūt aizvadītajā gadā bija īpaši izceļams, nu, ja man kāds vēl tieši pirms gada, ja mēs būtu šeit runājuši pagājušā gada, 3. janvārī un teiktu, ka Eiropas Savienība sāks tik plaši finansēt Ukrainas bruņotos spēkus, es tam nevarētu noticēt. Un otra lieta, kas tomēr parāda, ka krīzes mobilizē, tas, cik mēs relatīvi tomēr ātri esam spējuši samazināt, vēl pilnībā neesam atteikušies kā Eiropas Savienība, bet samazināt atkarību no Krievijas energoresursiem. Un tas ir ievērojami. Tas parāda, ka tomēr ilgtermiņā nu, Krievijas ekonomikai šīs sakas būs, un tas ir ļoti svarīgi, lai mazinātu tās militāro varenību un faktiski arī ekonomisko varenību.
Nu jā, kā jau visos jautājumos noteikti ir gan viedokļu atšķirības, gan arī, gan arī varbūt citas nostājas par Francijas prezidenta biežo zvanīšanu Krievijas prezidenta. Varbūt mēs skatāmies reizēm ar tādu skepsi, tāpat arī par Ungārijas premjera viedokļiem. Bet ja mēs skatāmies par šo te noziegumu izmeklēšanu, ko jūs arī esat pieminējis, tad Latvija kopā ar citām līdzīgi domājošām valstīm aicina šo tribunālu izveidot. Aicina daudz, dažādi ir dzirdēts dažādos formātos arī, bet kā jūs teiktu, cik pašlaik tā fāze, kurā mēs esam, kas ir pavirzījies, kas ir jau taustāms no tā visu? Ne tikai aicina, bet, protams, arī strādā. Un lai šādu tribunālu izveidot, faktiski tas būtu īpašs tribunāls, tas neiekļaujās pašreizējā starptautisko tiesību un tiesu sistēmā, jo starptautiskajā krimināla tiesā šādu pilnvaru nav. Un tas nozīmē ļoti ilgu garu ceļu, lai grozītu šīs tiesas statūtus, kas varētu būt problemātiski. Arī citām starptautiskajām tiesām šāda pilnvara nav, tāpēc mēs šobrīd strādājam kopā ar Eiropas Savienību, kopā ar komisiju, kopā ar līdzīgi domājošām valstīm, lai pirmām kārtām veidot atbalstu apvienoto nāciju organizācijā, vismaz ANO ģenerālās asamblejas formā noteikti. Drošības padomu īpaši cerēt nav ko, tur Krievija ir veto tiesības, bet ģenerālā asamblejā tomēr balsojumi notiek ar balsu vairākumu. Un otra lieta, jā, tiek modelēts pēc kādiem principiem, saskaņā ar kādām procedūrām šis īpašais tribunāls varētu strādāt. Nu, kur tas atradīsies, tas būtu varbūt mazāk svarīgs jautājums, bet doma ir, ka viņš pēc būtības strādātu tieši pēc tās pašas procedūras un ar tiem pašiem principiem kā starptautiskā krimināla tiesa, bet tikai vērtētu šo agresijas noziegumu, kas ir ļoti specifisks. Nu, teiksim, starptautisko tiesību pārkāpumu veids, par kur, kā jau jūs arī minējāt ievadā, starptautiskās tiesībās ir skaidri pateikts, tā darīt nedrīkst, bet kādas sakas iestājās un kurš tad konstatē, kas ir agresija un kāda soda, tiek piemērot, tas nekur nav pateikts. Tā kā es domāju, ka šis gads būs pavērsien gads, jo tad, kad mēs sākām šo ideju kopā ar Baltijas valstīm, Poliju, Ukrainu, tad mums nebija pārāk daudz atbalsta. Bet tagad mēs redzam, ka arvien vairāk Rietumu Eiropas valsts sāk atbalstīt parlamentu, iesaistās arī valdības. Es ceru, ka šajā gadā mēs nonāksim vismaz līdz divām lietām. Pirmām kārtām lēmumu par izveidu, otrkārt par procedūras jautājumiem. Bet, protams, tiesvedības nenotiek mēnešu laikā. Tiesvedības sevišķi tādos jautājumos varētu paņemt laiku, bet svarīgs ir šis juridiskais, politiskais un morālais aspekts, ka neviens noziegums, neviens pārkāpums netiek atstāts bez ievērības un netiek attiecīgi juridiski novērtēts un arī sodīts beigās. Par drošību runājot par NATO, 11. un 12. jūlijā NATO samits Viļņā notiks. Vai tas varētu būt laiks, kad NATO jau varētu būt paplašinājusies vai paplašināsies reāli? Ļoti gribētu cerēt, ka oficiāli Viļņā pie galda sēdēs un lems, jo šobrīd jau sēž abas pagaidām uzaicinātās valsts, Somija un Zviedrija. Bet ļoti gribētu cerēt, ka uz to brīdi mums NATO būs 32 pilntiesīgas dalībvalstis, to starp Somija un Zviedrija. Skaidrs, ka Turcija tur ir tā lielā balss, bet Turcija pēdējā laikā dažādas bažas raisa, piemēram, arī tajā saspringtajā retorikā ar Grieķiju un dažādi notikumu vērotāji bilst, ka iespējams prezidentam Erdoganam kāds nu, tāds militārs saspīlējums pat nāktu par labu gaidot vēlēšanas. Ziniet, teiksim, NATO ietvaros dažreiz ir strīdi starp sabiedrotēm, dažreiz pat diezgan nopietni. Viņi arī pat ir dzirdami ārpus NATO tāpām un ir kaut kādas ļoti vēsturiskas lietas. Un, teiksim, Turcijas un Grieķijas diskusija nav nekas jauns. Bija arī pirms 15, 20 un pat vairāk gadiem. Ik pa brītiņam ir saspēlējums, ik pa brītiņam ir kāds atslābums. Bet nu, pašlaik tomēr tas, kā abas valsts atrodas NATO, tas tomēr ļauj izvairīties varbūt no tādiem nu, kritiskākiem scenāriem. Un man gribētos cerēt, ka par spīti tām dažādajām, teiksim, gan politiskajām, gan vēsturiskajām atšķirībām un arī pretišķībām, ja tā var teikt. Tomēr beigu beigās nu, mēs neredzēsim tādu eskalāciju. Jā, Turcijā ir vēlēšanas paredzētas šogad. Vēlēšanas, protams, ir kas laiks jebkurā valstī, bet es gribētu cerēt, ka mēs nenonāksim līdz kaut kādiem atklātiem konfliktiem, jo pagaidām šos jautājumus, lai cik viņi būtu sarežģīti sabiedrotajiem NATO ieturos, ir izdevies risināt. No NATO pie citas starptautiskās organizācijas atgriežoties pie ANO, pie apvienoto nāciju organizācijas, pie tās reformēšanas. Kā jūs teiktu, cik reāli ir iespēja, ka nu, drīzumā arī var sākties šī ANO drošības padomes reforma, jo izskanējis, ka pašlaik tiešām Krievija ļaunprātīgi izmanto ANO kā platformu saviem mērķiem ar veto tiesībām, kur nekas nevirzās. Redzēt, ANO drošības padomes reforma faktiski. Varbūt vispār ANO reforma nav tik
nepieciešami, ja ir ļoti daudz sanu organizācijas, kas strādā ļoti labi, bet lielākā problēma ir drošības padoma un tautu tiesības. Jāsaka, ka viens būtisks solis pagājušajā gadā ir spērts, tai brīdī, ka kādu valsts uzliek veto, sevišķi tur, kur ir genocīda noziegums, kur ir faktiski redzams, ka notiek cilvēktiesību pārkāpumi, tad šo jautājumu skata ANO ģenerāla asamblēja un vienalga balso par rezolūcijām, kuras tiek noraidītas. Tas nav saistošs. Tas nav juridiski saistošs. Otra lieta, mēs turpināsim kopā ar daudzām valstīm iestāties par šo reformu. Protams, ka šogad es neparedzu kādu lielu progresu, bet tas nenozīmē, ka uz to nevajag strādāt. Un dažreiz diplomātijā ir lietas, kur tu strādā gadiem vai pat, jāsaka, gadu desmitiem pirms kāds progress tiek panākts. Un trešā lieta, nu jau šobrīd tomēr es domāju, ka lai kā mēs vērtētu ANO tieši drošības padomas darbu, bet tas fakts, ka bieži vien šajā tiešām starptautiskā uzmanība iesaistošā platformā tiek celtas lietas. Krievija bieži paliek faktiski viena, jo pat viena no tām valstīm, kas parasti vai naturās vai ļoti, ļoti negribīgi paust atbalstu Krievijai nosodošu rezolūciju pieņemšanā Ķīna, vai tā atturās, vai arī pārāk īpaši nemēģina atbalstīt Krievijas federāciju. Tāpēc es teiktu tā, pie tā tas darbs turpināsies. Mēs šobrīd arī daudz cirdām par nepieciešamību izslēgt no Krieviju. Jāsaka, ka juridiski tas ir faktiski neiespējami, jo tam ir jābūt 2/3 balsojumam un visām 5 pastāvīgajām ANO drošības padomes valstīm, tostarp arī Krievijai būtu jābalso, bet politiski un morāli faktiski panāk to, ka Krievija ir maksimāli izolēta un faktiski lielā mērā politiski un morāli izslēgta to no ANO aprits. Un tas būtu vēl viens darbs 2023. Gadā, kas būtu darāms visiem. Sarunas noslēgumā pavisam īsi vēl 2 jautājumi par pašmāju aktualitātēm. Jūs sarunas sākumā minējāt, Kārli, ja tu ministrija arī ir sava loma tajā, lai palīdzētu ekonomiku atbalstīt Latvijā. Un skaidrs, ka šobrīd eksports un viss, kas ar to ir saistīts, ir ārkārtīgi svarīgi. Ko tad plāno ārlietu ministrija darīt, lai veicinātu mūsu ekonomikas izaugsmu? Nu, redziet, mēs jau esam katru gadu daudz darījuši, lai maksimāli ieinteresētu investors sevišķi no OECD valstīm. Braukt un investēt Latvijā. Bet viena lieta ir, ka tu viņus ievilini. Otra lieta, ka šeit ir jābūt pietiekami draudzīgai videi. Tā kā tas nav tikai viens ārlietu ministrijas darbs, kādu pārliecināt šeit investēt, tas ir viss mūsu kopdarbs. Bet jā, mēs faktiski runājam par to, ka mēs katrai vēstniecībai, sevišķi OECD dalību valstīs, tādam uzdevumu meklēt un atrast sevišķi tajās nozarēs, kas ir strauji augošas un kas dod mums pietiekami eksporta spēju investors, vai tas būtu digitālā nozare vai farmācija vai citas. Un otra lieta, jā, tagad pēc Covid ierobežojuma faktiski atcelšanas ļoti lielā daļā valsts ir atjaunojusies pilna mēroga sadarbība ar citām valstīm. Tie ir biznesa fórumi, tas ir mūsu uzņēmēja vizītes ar amatpersonām. Tas ir tas, kas īstenībā dod rezultātu. Arī pagājušajā gadā tādas ir bijušas, un arī šogad viņas tiks pastiprinātas un paplašinātas. Domājot par Latvijas pievilcību investoriem, kā tas sasaucas ar Nacionālās drošības komisijas vadītāja Dombravas kunga izteikumiem par Eiropas Savienības, tā skaitā arī pilsoņiem, kuri gribētu ilgāk palikt Latvijā šeit strādāt un iespējamām prasībām attiecībā uz latviešu valodas zināšanu. Cik es pēc tam esmu lasījis, tad Tomorovs kungs ir nedaudz precizējis savus izteikumus. Runājis, ka tas īsti neattiecās uz Eiropas Savienības pilsoņiem, bet uz trešo valstu pilsoņiem. Bet šeit ir jābūt skaidri nostājai. Eiropas Savienības pilsoņiem, saskaņā ar Eiropas Savienības tiesībām, kuras mēs paši arī akceptējam kā dalību valsts, ir tiesība šeit ierasties un strādāt. Tur nekādas izmaiņas tīri juridiski nav iespējams, jo tās ir Eiropas Savienības normas. Es neesmu iepazinies ar šiem konkrētajiem piedāvātiem likumgrozījumiem, es pat nezinu, vai tādu vēl ir kaut kur iesniegt. Esmu tikai redzējis izteikumus, bet ja kurā gadījumā es sapratu, ka Dombrovs kungs ir nedaudz precizējis, un tas īsti neattiecās uz Eiropas Savienības pilsoņiem, uz trešo valstu pilsoņiem. Nu, ziniet, ir pa priekšu jāizvērtē, kas tad tiek piedāvāts konkrētu tekstu veidā, bet mums ir jābūt, protams, uzmanīgiem. Šāda veida signāli, protams, tiek sadzirdēti, un mums ir jāsaprot, ka mēs vieni paši ne savu drošību tikai ar sabiedrotēm varam nodrošināt, ne arī savu labklājību varam nodrošināt. To mēs varam darīt sadarbībā ar investoriem. No, es teicu, mēs šobrīd vairāk koncentrējamies uz OECD dalību valstīm. Un faktiski lielākā daļa Eiropas Savienības valsts ir OECD valsts. Un es domāju, ka mums ir jābūt uzmanīgiem, teiksim, arī šādu politisku signālu raidīšanā. Bet būs priekšlikumi, vērtēsim juridiski, politiski, un tad varēsim spriest, vai
Un otrs jautājums arī pavisam īsi jūs sarunas sākumā arī minējāt, ka ārlietu ministrijai problēmas tādas pašas kā daudzos citos resoros, tas ir arī ar finansējumu, kura nepietiek, ar atalgojumu konkurētspējas celšanu. Cik nokomplektēts ir ārlietu ministrijas tāds pietiekums diplomāti? Patiesību sakot, ir tā, mums ir tādas nozeres, kas ir faktiski tiešām ļoti būtisks, piemēram, juristi, sankciju nodaļa. Bet faktiski viss juridiskais departaments, tur mums ir problēmas. Mēs kvalitatīvi šobrīd bieži vien saskaramies ar problēmām īstenot šīs funkcijas. Mums ir, protams, tāpat kā daudzām valsts iestādēm, tikai problēmas ar informācijas tehnoloģijas speciālistiem, kas mums ir īpaši būtisks, ņemot vairāk. Mums nav tikai parastās datorsistēmas, bet arī visas NATO un Eiropas Savienības sistēmas. Bet mums ir arī diplomāti ārpus valsts un iekšienē. Teiksim, nav tā, ka šobrīd būtu ļoti milzīgs iztrūkums, bet cilvēki, ieraugot to pamata atalgojumu, kas parādās sludinājumā, kas vismaz šobrīd ir varbūt mazliet augstāks nekā Lidl veikalā pārdevēja auga, protams, ka nenāk. Un ļoti daudz arī dodās, prom, tāpēc atalgojuma problēma. Bet es gribētu uzsvērt, tā nav tikai ārlietu ministrijas problēma. Esam nonākuši pie tā, ka visā valsts pārvaldē, patīk vai nē, šis atalgojums ir jāpārskata, un viņš tāpat kā daudz kur citur ir jāceļ, un tas nav pārskatīts faktiski no 2009. Gada. Un otra lieta, mēs esam saskārušies ar to, ka daudzās valstīs ne tikai inflācija, bet valūtas kursa svārstība, jo tiklīdz kā eiro vērtība samazinās pret vietējo valūtu, tā mēs to izjūtam ļoti, ļoti spēcīgi vēstniecību darbā. Tur mums arī ir jāskatās, kā vienkārši šobrīd nostiprināt vēstniecību darbu, bet jā, mums šobrīd ir diezgan tāda nopietna situācija ar to, ka mums ir problēma atrast cilvēkus. Un jā, mums arī sāk cilvēki sevišķi no tām nozarēm, par kurām es runāju, iet prom. Un vienā brīdī darbs var apstāties.